Re! Viss ēters ir te! Igaunijā pirms pāris nedēļām apritēja 15 gadi kopš no Tallinas centra uz militāro kapsētu tika pārcelts padomju piemineklis, tādā vētais bronzas kareivis. 9. Maijs Igaunijā kopumā izvadīts mierīgi, taču memoriāls joprojām izgaismo atšķirīgos vēstures skatījumus sabiedrībā. Un plašāk Gins Samoliņš. Tallinā tā dēvētais bronzas kareivis, iesaukts arī par Aļošu, no centra uz militāro kapsētu tika pārvietots 2007. Gada aprīļa beigās. Toreiz pilsētā izraisījās nemieri. Tā dēvētais bronzas kareivis šeit, šajā vietā Tallinas centrā, nostāvēja 70 gadus. Memoriāls tika atklāts pāris gadus pēc otrā pasaules kara beigām. Līdz pirms 15 gadiem vairāk nekā 2 metrus. Augstā statuja un memoriāls tika pārvietot uz šejienu uz Tallinas militāro kapsētu un pirms vairākām dienām ziedi tika nesti šeit. Dažas dienas pēc 9. Maija šeit tik pa laikam joprojām ierodas cilvēki. Uzrunātie krievvalodīgie par pirms 15 gadiem notikušo pārvietošanu uz militāro kapsētu kameras priekšā pārsvarā nevēlas runāt. Taču vieni vairāk, citi mazāk, tam joprojām iebilst. Ja runājam par pieminekļa tagadējo atrašanās vietu, tad tā droši vien ir piemērota. Proti, ja viņš jau no sākuma būtu stāvējis šeit, tad šī ir pareizā vieta. Šeit guldīti karavīri, šeit nāk cilvēki, kuri grib godināt to piemiņu, kas šeit guļ. Bet kas attiecas uz pieminekļa pārvietošanu, manuprāt, tas nebija līdz galam pareizs solis. Bet igauņu vidū tas bauda atbalstu. Normāli, ka savāc. To jau sen vajadzēja. Tiešām sen jau vajadzēja. Un jūs tur Latvijā arī kaut ko? Arī vajag savākt. Sen jau pat neatceros, kad mums tie Aļošu pārveda. Bet arī starp krievvalodīgajiem dažādi viedokļi. Nezinu. No vienas puses, ja tam bija nopietni iemesli, es neesmu pret. Piemnekli tomēr nevis nojauca, bet pārvietoja. No otras puses, man šķiet, ka toreiz arī bija saspringta atmosfēra un cilvēki reaģēja. Šogad tojoties 9. Maijam, saspringta atmosfēra bija arī Igaunijā, kaut policijas vērtējumā diena kopumā aizvadīta mierīgi. Tik ierosināts vairāki desmiti lietu saistībā ar simbolīgas demonstrēšanu, kas līdzīgā Latvijā tiek uzskatīta par atbalstu paušanu Krievijas agresijai pret Ukrainu. Drošībnieki notiekošo uzraudzību apstiprināti, apkapsēti bija nožogojumi, taču piekļuva pašam piemineklim nebija liekta. Policija paziņoja, ka te 9. Maijā ieradās ap 11 tūkstošiem cilvēku, kas ir 3 reizes mazāk nekā iepriekšējos gados. Bija arī aktīva komunikācija no centra partijas vadītājiem, kuri ir viedokļi līderi krievvalodīgo vidu Igaunijā. Tostarp Tallinas mērs Mihails Kelvarts aicināja saglabāt mieru un atzīmēt šodienu mierīgāk. Un tam noteikti bija ietekme. No otras puses Kremļa mediju ietekme. Sākoties karam, arī Igaunija aizliedza vairāku Krievijas televīzijas kanālu translāciju. Taču sociologs lēš, ka aptuveni 10% iedzīvotāji joprojām patērē to saturu un attiecīgi Kremļa naratīvu, piemēram, caur internetu. Domāju, ka Igaunijai paveicās, ka lēmums par statujas pārvietošanu, kas bija smags un stingrs, tika pieņemts pirms Ukrainā sākās karš. Jo tagad tas izraisītu vēl lielākas problēmas Igaunijas sabiedrībā, ja Aļoša joprojām būtu Tallinas centrā. Būtu vairāk nepatikšana un paaugstināts konflikta risks starp daļu sabiedrības un varas iestādēm. Tagad Igaunijā tiek apspriesta arī citu padomju kara pieminekļu un memoriālu pārvietošanu. Gins Amoliņš, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Tallinas, Igaunijā.